Liepājas ielā sastaptie iedzīvotāji pauda neapmierinātību un sašutumu par to, ka jau divas nedēļas braucot pa pilsētas tramvaju tiltu, jāsaskarās ar nepilnībām tā segumā, neskatoties uz faktu, ka pavisam nesen pagājušajā gadā minētais ielas posms tika rekonstruēts par vairāk nekā 5 miljoniem eiro bez pievienotās vērtības nodokļa. Slikti. Tāpēc mašīna apbraucē, viņa uzreiz, izārdu un satājas, bet tas tā nedēļām vai nesforši. Tā ir bezatbildība. Vai te jūs savu mājā uztaisīsiet remontu un nākošu gadu taisīsiet otrais remontu pēc gada? Tas ir, kā sakot, nekvalitīvs, kā sakot, saimnieku veicējs, kā sakot, kas to darbu padara. Tā viņam jāmaksā sodu procenti. Būvdarbu pasūtītājs sija Liepājas tramvajs uz pārbūvētā pilsētas tramvaja tilta, vietā, kur tramvaja sliedes saplūst kopā ar asfaltu, konstatēja vairākas nepilnības, proti izdrupumus, plaisas un citas lietas. Tādēļ atbilstoši līgumam vērsās pie būvdarbu veicējiem, lai viņi atkārtoti veiktu remonta darbus. Uzņēmums Rīgas tilti skaidro, ka šādas būvdarbu nepilnības Latvijā konstatētas diezgan bieži, jo vēl neesot atrasti pareizie tehnoloģiskie risinājumi sliežu pārbūvei, bet tiek meklēti jauni paņēmieni, izmantoti citi materiāli, lai novērstu turpmāko defektu rašanos. Izmaksas nav mazas, protams, visdārgākais ir materiāli, kas ir asfalts, kuru arī nepieciešams ir pārvietot speciālos termosos, lai viņš naktas laikā uzturētos silts, arī tie visi jaunieviestie materiāli, tie ir diezgan padārgi materiāli, tad līdz ar to tas jau ir mērāms daži 10 000 eiro apmērā. Mēs esam aizsūtījuši oficiālu vēstuli ģenerāli uzņēmējiem, un viņi ir korekti arī reaģējuši uz šo mūsu vēstu un arī šos darbus veicu. Svarīgi, lai darbs būtu paveikts, un ja darbs nav paveikts, kaut kādā veidā varbūt kaut kāda defekta rodas, tas ir pilnīgi normāli, kurā objektā tas būt, un tāpēc arī tiek iekļaut šīs garantijas nosacījuma līgumā. Katrā līgumā ir noteiktas garantijas saistības, un ja ir radušies bojājumi, tad viņi arī ir jānovērš šajā gadījumā. Protams, speciālisti var izvērtēt, kāpēc radušies šie bojājumi ir, vai tas ir tehniska risinājuma dēļ, kas arī vairāk liekas ticami, ka tas varētu būt tehniskā risinājuma dēļ. Tad būvniekam ir jānovērš šie bojājumi un jāizdara tā, lai nākotnē šo bojājumu nebūtu. Būvnieku padomu par Liepājas tramvaja tilta pārbūve saistītajiem uzņēmumiem piešķīrusi pirmo vietu nominācijā inženieru būve pārbūve, un neskatoties uz atkārtotajiem remonta darbiem, augsto novērtējumu atsaukt neesot paredzēts. Mēs neesam valsts institūcija, pirmkārt neko atņemt, neko mainīt, kaut ko mēs nedrīkstam. Mūsu speciālisti ir atzinuši šo būvu par labu, tātad viņi ir laba, un es kā jau spēc, es nemāku pateikt, kas šobrīd ir iemests, lai tur labotu kaut kādus defektus. Bet vēl es gribētu uzsvērt, ka nevienā valstī, visā pasaulē, neviens objekts nav tāds, kad neparādītos kaut kādi sīki defekti. Sija Rīgas tilta defektus uz Liepājas tramvaja tilta plāno novērst jau šonedēļ, taču remonta darbus varot ietekmēt laika apstākļi. Anna Jakštaigars, Breč TV, Kurzeme.